Re! Viss ēters ir te! Ostu reforma ir jāturpina. Jāmaina pārvaldības modelis, padarotās mūsdienīgas, sekojot virknei Eiropas lielo ostu. Tā uzskata satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs, kurš nolēma saicināt koalīciju pagarināt ostu reformas ieviešanas termiņu, jo mainoties valdībām palikusi virkne neskaidrību. Turpina Madara Līcīte. Ostu reformai, kas paredz likvidēt Rīgas un Ventspils brīvostu pārvaldes, bija jāstājas spēkā aizvadītā gada nogalē. Visu mantu, saistības un funkcijas bija jāpārņem jauniem valsts uzņēmumiem, kur kontrola paketi piederētu ministrijām. Satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs šodien ar ostu pārstāvjiem un tajās strādājošajiem uzņēmējiem pārunājas reformas gaitu un aicinās koalīciju pagarināt reformas ieviešanas termiņu. Nu, ir palikuši virkni neskaidrības, ja, kas saistās ar mantas novērtēšanu, lai saprastu, kas tad īsti šīm abām struktūrām pieder precīzi. Tad arī citi jautājumi, ja, kas ir saistīti ar finanšu plūsmu un finanšu saistībām. Vitenbergs arī atzina, ko ostu reforma skatās no saimnieciskās puses, un viņa interesē, kādas varētu būt iespējas palielināt pārkrauto kravu apmēru Latvijas ostās. Uzskatu, ka ir jāturpina šis iesāktais process, un to apliecina arī mūsu kaimiņi. Mēs bieži vien ar viņiem salīdzinamies. Klaipēdā no 1. janvāra viņi ir mainījuši struktūru, un turpmāk Klaipēdas osta būs kapitāla sabiedrība. Ja, tā kā tas sniedz zināmas priekšrocības arī stabilitātei vadībā, ja, kur vadības profesionalitātei. Tas ir tas, ko mēs gribētu sasniegt ar šo ostu pārvaldības reformu. Ministres uzsver, uzņēmējiem ir nepieciešama skaidrība un no valsts puses ir pienākums maksimāli ātri šo problēmu risināt. Konkrētu termiņu, līdz kuram varētu pagarināt reformas spēkā stāšanos, ministres nenosauc. Atgādināsim, ka iepriekšējā saimā galvenie reformas virzītāji bija konservatīvie. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.